Ekspozīcija simboliski parādīja Rīgas ielu tādu, kāda tā ir. Mēs paņēmām nelielu posmu no Brīvības ielas, un ekspozīcijai, loži tāpat kā Rīgai, bija divas sejas. Bija parādes fasāde, kas bija tāda tēraudīga ar dažādiem ornamentiem, un otrā pusē bija iekšpagalms ar dažādām apgriežotu koka faktūrām. Viena no tēmām izstrādājot šo projektu bija meklēt iekšējo brīvību. Mēs apskatījām fasādes gludās un spožās un meklējām iekšējo brīvību un atradām iekšpagalmus. Ja ārēji šīs fasādes ir slēgtas un durvīm visām priekšā ir kodi, tad iekšpagalmos šie cilvēki bija draudzīgi atvērti un labprāt stāstīja savus stāstus un kopā mēs varējām pasēdēt. Iekšpagalmi nav apstājušies laikā, tā ir vienkārši cita dimensija, un šīs daudzās dimensijas mēs vēlējāmies parādīt mūsu ekspozīcijā. Tāpēc bija svarīgi, lai tur ir gan koks, gan metāls, gan arī Rīgas detaļas un cilvēks portālā pa vidu. Dialogs ir arhitekta pasēdēšana kopā ar sabiedrību uz soliņu. Deivids Čiperfilds savā tai nolikumā ieteica arhitektiem vērsties pie sabiedrības, iet pilsētā, un to mēs darījām. Un to, ko es vēlējos, lai tiktu realizēts, tas, ka mēs tiešām ar šiem cilvēkiem, ar cilvēkiem, kas nebrauc tieši, varbūt uz to bienāli, bet mēs ar viņiem sarunātos. Dialogs starp arhitektu un sabiedrību ir, tas notiek. Tikai trūkst dzīvās sarunas. Tāpēc šajā projektā mums bija milzīga iespēja mācīties no profesionāļiem un no citiem pārstāvjiem. Un cilvēki bieži vien dzīvē neizmanto šo izdevību tieši komunicēt, runāt, vērtēt, dzīvā sarunā acis pret acis. Jautājumu, vai šī ir arhitektūra? Man atbildi un man to, ko man māca, ko es saprotu, kas ir arhitektūra, tas ir tad, kad iegūst sajūtu. Sajūtu iegūst no telpas, nevis no plaknes. Un kad tajā laukumā es stāvēju, man bija sajūta. Un tāpēc es uzskatu, ka tā bija arhitektūra. Manā skatījumā šādas bienāles un vispār arhitektūras izstādes tieši tam arī ir domātas, lai notiktu dialogs sabiedrībai un arhitektam, arhitektiem vienam ar otru no dažādām valstīm. Un būtu tiktu apskatītas lietas, kas ir vienojošas vai atšķirīgas. Ja kāds uzdod jautājumu, kāpēc Latvijai jāpiedalās Venecijas bienālē, es gribētu jautāt, kāpēc ne?